Re, viss ēters ir te! Bet krietni vienkāršāka kompensācija saņemšana varētu būt centrāla apkuras lietotājiem, kā arī tām mājsaimniecībām, kas savus mājokļus apkurina ar gāzi. Viņiem atbalsts tiks noformēts kā automātiska atlaide pie ikmēneša rēķina. Taču atlaide saņems ne katrs lietotājs. Mājsaimniecības, kas apkurē izmanto dabas gāzi, varēs saņemt kompensācijā 3 centus par katru patērēto kilovatstundu. Šāds atbalsts gan pienāksies tikai klientiem, kuru mēneša gāzes patēriņš ir lielāks par 21 kubikmetru. Atlaide automātiski tiks iekļauta gāzes rēķinos par periodu no 1. Jūlija līdz 30. Aprīlim. Un līdzīga kārtība arī centrāla apkuras lietotājiem. Atlaides apmērs būs 50% no cenas daļas, kas pārsniedz 68 eiro par megavatstundu. Kompensācija centrāla apkurai tiks piemērota no 1. Oktobra līdz 30. Aprīlim.